Ar īpašu koncertu programmu Rīgas parkos un dārzos augustā ir sastopami čelists Kārlis Alzāns un Ukraiņu bandūras virtuozs Darja Leleko. Darja Latvijā dzīvo kopš pērnā gada pavasara, kad bija spiesta pamest dzimteni un meklēt patvērumu sev un bērniem. Iespēja turpināt spēlēt un uzstāties kopā ar Latvijas mūziķiem Darjai ir ārkārtīgi nozīmīga, un viņa to dara ar lielu prieku. Ukraiņu mūziķes repertuārā ienākušas arī latviešu tautas dziesmas, kas publiku allaži aizkustina, jo īpaši, un vairāk pastāstīs Dagnija Neimane Vēvere. Bandūras izpildījumā skan igauņu komponista Arvo Pērta skaņdarbs Spoguls spogulī. Tas ir šobrīd pasaulē visbiežāk atskaņotais klasiskās mūzikas skaņdarbs. Tieši šāds nosaukums Spoguls spogulī dots arī šai koncertu programmai, ko īpaši radījuši komponists un mūziķis Kārlis Alzāns un Ukraiņu nacionālā instrumenta bandūras virtuoze Darja Leleko. Mēs kaut kā ieraudzījām viens otru, tā kā atspoguļājāmies viens, nu, jā, gan muzikāli, gan instrumentāli, gan idejiski. Un šī programma tika tapināta diezgan ilgu laiku, vairākus mēnešus. Mēs rakstījām šo skaņdarbus, ierakstījām, bet nu, arī veidojām programmu, jo mums bija svarīgi atrādīt, kādas ir iespējas mūsu instrumentiem un arī kādas ir mūsu idejas, kā mēs varētu parādīt mūziku, kas mums pašiem liekas svarīga. Koncertos duets izpild gan latviešu, gan ukraiņu tautas mūziku, ukraiņu un ebreju tautas mūziku, ukraiņu garīgo mūziku un Kārļa Auzāna orģinālu mūziku no filmām Saules staros un Gepardu dzimšana. Šis ukraiņu nacionālais instruments, bandūra, savu atzimšanu piedzīvoja tūlīt pēc Ukrainas neatkarības atgūšanas un ir ļoti populārs. Darja to spēlē kopš 10 gadu vecuma. Līdz karām viņa bija aktrise Mikolājevas drāmas un muzikālajā teātrī. Pagājušā gada martā viņa ar tolaik 9 un 3 gadus vecajām meitām ieradās Latvijā. Darjas vīrs palika Ukrainā aizstāvēt dzimteni. Nu pat Darja saņēmusi priecīgu ziņu. Tāds notikums. Vīrs vakar piezvanīja un saka, man beidzot piešķirts atvaļinājums. Urā! Paldies Kārlim, ka varēja noorganizēt dažu koncertu pārcelšanu, lai es nedaudz ilgāk varētu būt kopā ar ģimeni, jo es visu šo laiku neesmu redzējusi ne māmu, ne tēti. Satikšos ar saviem mīļajiem. Šeit mums ir cita dzīve. Bērni ļoti priecājas, ka aizbrauksim uz mājām. Nākamie bezmaksas koncerti Rīgas apkaimu dažos un parkos notiks kā plānots 23. un 24. augustā, bet koncerti Dzegužkalnā un Arkādija parkā pārcelti uz 31. augustu. Dagnija Neimane Vēvere, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.